Jāzeps Osmanis noslēpums. Māmiņ, mīļo, zini ko? Es tev pateikšu kaut ko. Tik tu neseki nevienam, tik tu nestāsti nevienam. Dzejas un prozas lasījuma konkursi. Lai arī popularitātes ziņā nedaudz atpaliek no sporta sacensībām vai dažādām mācību olimpiādēm, tomēr prasa no dalībniekiem spēju uzstāties žūrijas un skatītāju priekšā, demonstrējot savas runas un aktiermeistarības prasmes. Taču, lai nonāktu līdz reģionu un visas Latvijas līmeņa konkursiem, katrai skolai ir jāapzina savi labākie un izteiksmīgākie dzejas lasītāji. Vispirms šie konkursi notiek klasēs, tad mēs labākos izvirsam uz skolas konkursu. Tur viņi sacinšas savā starpā un labākie no 1., 2., 3. un 4. Klases brauc uz Jēkabpili, kur notiek pirmā kārta. Bet, protams, tas nenotiek tikai sākumskolas skolēniem, tas notiek arī no 5. līdz 12. klasē. Iemācīties dzejoli un prozu tā ir tikai visa darba mazākā daļa, jo grūtākais ir spēt to noskaitīt ar izteiksmi, žestiem un mīmiku. Bet spēt uzstāties žūrijas un skatītāju priekšā, tas bērnam var radīt papildus satraukumu un trīcošas ceļgalus. Iespējams, lai cīnītos ar šo satraukumu, Aknīstes vidusskolā žūrijas priekšā bērniem jāstājas jau diezgan agri. Klasēs mēs izlemjam. Pirmā klase paši par sevi tā kā nebalso, bet no otrās klases jau bērni paši liek tā kā punktus un tad saskaita. Nu, protams, klases konkursos lielāka nozīme ir tomēr skolotājiem. Un pēc tam, kad ir sākumskolas jau konkursiņš, tad mēs izveidojam žūriju, kas sanāk no sākumskolas skolotājām. Citreiz mums atnāk mācību pārzina talkā vai kādu vecāku paaicinam. Ar spēju iemācīties izvēlēto materiālu un skaisti to pasniegt klausītājiem vien nepietiek. Un nez vai sasniegtais rezultāts būs tā vērts, ja jaunietis, kurš ir kāpis uz skatuves žūrijas priekšā, to darīs pret savu gribu un ar nepatiku. Tāpēc svarīgi, lai vēlmes sakrīt ar spējām un varēšanu. Es jau kopš 1. Klases piedalos, un man ļoti patīk runas konkursi. Man patīk dzeja un prozas. Tev? Man arī patīk, jo es eju pulciņā arī. Es šādos konkursos piedalos jau no 2. Klases. Tad kādu brīdi es to nedarīju, jo man tas likās neforši, pārējie to nedarīja, un tad man arī likās, nu, es jau neizcelšos. Bet tad 9. un 10. Klasē es atkal to sāku darīt. Tāpēc, ka vairāk skolotāja lika un viņa redzēja to, ka man ir talants un kāpēc to neizdarīt. Arī izvēlētajam dzejolim vai prozai ir liela nozīme, jo svarīgi, lai materiāls piestāv tā deklamētājam. Šeit talkā nāk skolotāja, kura dažkārt no malas redz labāk, kādu darbu tad skolēnam būtu labāk mācīties un kurš tad piestāvēs balsī un izskatam. Man dzejoļus un prozas izvēlās skolotāja, tāpēc, ka viņa zina gan manu gaumi, gan arī kas man piestāv. Lielu pateicību gribētu pateikt arī Sandrai Radiņai, kas visu laiku man ir prasījusi, kas tev patīk, kas nepatīk, ja kaut kas nepatīk, es mainīšu un kaut kā tā. Un, jā, tāpēc man arī ir izvēlēti tie, varbūt, paši labākie dzejoļi. Mazākajās klasītēs tur par sunīšiem, kaķīšiem, bet 11. Klasē es jau skaitu dzejoli par mīlestību. Par sunīšiem, par mīlestību, kaut par zvaigznēm debesīs. Ja jaunietim patīk un ir vēlme lasīt dzeju, mācīties prozu un tas viņam sagādā prieku, tad mērķis ir sasniegts.